Viņš tevi neaizskar fiziski, tev nav zilumu un rētu, bet neviens nezina, cik daudz ievainojumu tu slēp no draugiem, tuviniekiem, kolēģiem. Tu jūties nevērtīga un nožēlojama, jo viņš bieži atkārto, ka tu tāda esi. Tu vairs nezini, kā ir patiesībā. Tu zini tikai to, ka nekas, ko tu dari, nekad nav gana labi, un tev ir bail. Viņš draud, apsaukājas, ņirgājas vai ilgstoši nerunā. Tev ir aizliegts tikties ar draugiem un radiniekiem. Tev šķiet, ka no šīm šausmām nav izejas. Nav kur iet. Tu nezini, kā izkļūt no šīm attiecībām. Brīžiem šķiet, ka pašnāvība ir vienīgais veids, kā no tā izbēgt. Tu bieži raudi, baidies un klusē. Vardarbībai patīk klusums. Ja tu to piedzīvo, neklusē, pārrauj cilpu, piezvani mums un mēs palīdzēsim tev pārtraukt vardarbību. Bezmaksas atbalsta tālrunis noziegumos cietušajiem 116006. Atceries, bērnam redzēt vardarbību ir ļoti sāpīgi un traumējoši. Pasargā neviens sevi, bet arī savu bērnu. Ik viens ir pelnījis cieņpilnu dzīvi. Rīkojies tagad! Ja esi briesmās, zvani policijai 110. Uzzini vairāk www.cietušajiem.lv.